Re! Viss ēters ir te! Jaunā un šogad arī finansiāli dārga apkuras sezona mājokļos šobrīd rit pilnā sparā. Mēģinot ietaupīt uz apkuras izmaksu rēķiniem, eksperti aicina bēgot no vilka neuzskriet virsū lācim. Proti taupīt uz ugunsdrošības pasākumiem nedrīkst. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas cik dienu dodas izsaukumos, kas saistīta ar dagošiem dūmvadiem. Ir jāuztur šīs te apkuras iekārtas darba kārtībā, ir regulāri jātīra, jāpārbauda tehniskais stāvoklis. Apkurs iekārtām jābūt nevien kārtībā, bet ir jādomā, kur piemēram malka vai granulas tiek glabātas. Tām jābūt droši attālumā no kurtuves. Piesardzīgiem jābūt arī tiem, kas apkurē izmanto elektriskos sildītājus. Statistika rāda, ka 10 līdz 15% ugunsgrēku mājokļos izceļas no elektroierīcēm. Nopērkot elektroierīci kaut kādu, to lietošanas instrukciju noteikti neizlasam. Tāpat kā datorā instalējot kaut kādu programmu. Piekrītam noteikumiem un viss. Elektrisko sildītājs mēs paņemam no savām garažām, pagrabiem, lauktiem. Protams, uz tiem ir nostājušies putekļi. Putekļi pēc savas būtības ir ļoti viegli uzliesmojošs elements. Tātad pirmā lieta mēs notīram putekļus. Eksperti stāsta, ir jāpievērš uzmanība elektroierīču tehniskiem stāvoklim un iekšējām elektroinstalācijām. Pazīmes, ka kāda iekārta nestrādā tā, kā tai vajadzētu, vai ir bojāti kabeļi, ir šādas. Ja mums jau sāk parādīties indikātori, kā piemēram, kad neskaidrojuma iemeslu dēļ atslēdzas drošinātāji, kas varbūt automāts slēdž vai skruvējumie drošinātāji, kā arī parādās būtiski lielāks elektroenerģijas patēriņš, šie būs tie signalizātori, ka tik tiešām jāpievērš uzmanība un jau jāsazinās ar speciālistu. Ja mājokļa apkurē tiek izmantota elektrība, tad jāuzstāda speciāla droša sistēma, kas paredzēta šim mērķim. Mājas elektroinstalācijai jābūt piemērotai jaudai, kādu šāds apkurs veids prasa. Parasto sildītāju var eksploatēt tikai tajā brīdī, kad esam tam blakus. Elektriskais sildītājs ir lielas jaudas elektroierīce. Līdz ar to mēs nekādā gadījumā nerekomendējam pieslēgt to pagarinātājiem. Tikai un vienīgi rozetē, kas ir rozete sienā. Jāatcerās, cik tālu mēs elektrisko sildītājs novietojam no viegli uzliesmojušiem elementiem, aizkariem, papīriem un citām lietām, kas viegli varētu aizdegties, kā arī elektrisko sildītājs novietojam vismaz metra attālumā no sienām. Iedegtas svecītes mājoklī rada patīkamu auru un nelielu siltumu gan sirdī, gan telpā. Arī šajā gadījumā nedrīkst aizmirst par drošību. Tuvojās svētku laiks, klasiska advents vainadziņi, egles, atstāts bez uzraudzības tās pašas sveces, nenodzēst izsmēķi. Diemžēl vēl joprojām ir gadījumi, ka bērniem ir brīva piekļuvē sērkociņiem un šiltavām. Ja nu kāds spēlē datorspēles, videospēles, tur ir 5-10 dzīvības. Atdzīvē mums ir tikai viena. Tāpēc sargājiet sevi un savus mīļos. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas aicina neaizmirst mājā uzstādīt dūmu detektoru. Tiem, kam detektoru vēl nav, to var uzdāvināt Ziemassvētkos. Ulds Birziņš, Aivars Erdmans, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.